Latvijas žurnālistu asociācija un citas nevalstiskās organizācijas ceļ trauksmi par Saeimas mēģinājumu steidzamības kārtā virzīt grozījumus vairākos likumos, kas ļautu valsts iestādēm par valsts noslēpumu padarīt arī tādu informāciju, kas līdz šim bija salīdzinoši pieejama. Jā, un kā uzskata žurnālistu asociācija, tas varētu ļaut pabāzt zem slepenības segas informāciju, kuru vienkārši negribēs, lai sabiedrība uzzina. Plašāk Ģirds Virbulis. Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas deputāti šodien atbalstīja grozījumus informācijas atklātības likumā un likumā par valsts noslēpumu. Tie paredz, ka informācija dienesta vajadzībām, kas šobrīd ir vienkārši ierobežotas pieejamības informācija, turpmāk būs valsts noslēpums. Līdz ar to, krietni slepenāka un par tās atklāšanu draudēs lielāki sodi. Šos grozījumus deputāti iecerējuši virzīt steidzamības kārtā bez diskusijām ar nevalstiskajām organizācijām. Komisijas sēdes noslēgumā žurnālistu asociācijas pārstāvis gan lūdza tomēr iespēju iesaistīt diskusiju arī nevalstiskās organizācijas, bet deputāti par to pauda neizpratni. Tas, ka netika pāaicinātas un informētas un lūgtas paust viedokli, piemēram, Latvijas žurnālistu asociācijai, kas ir lielākā žurnālistu pārstāvošā organizācija, neliekas pareizi. Bet jūs aicinājāt vai tad kādu? Vai šobrīd nav uzaicināt? Piedalījāt. Sēde ir atklāta. Jūs taču varat pieteikties un nākt uz šajien. Jums taču nav nekāda ierobežojuma. Jūs taču arī šeit nonācāt neaicināts. Jā, bet man ir caulēt. Latvijas žurnālistu asociācija un citas nevalstiskās organizācijas ceļ trauksmi gan par likumprojektu būtību, gan par tā pieņemšanas procedūru. Pirmkārt, mums satrauc tā steidzamība, ka šie grozījumi tiek virzīti, un arī tas, ka mums organizācijai neviens nav prasījis, žurnālistu organizācija nav prasījis viedokli, ko mēs domājam, kā tas varētu ietekmēt mūsu darbu. Vai nu tā ir problēma ar kādu konkrētu Saeimā pārstāvēto frakciju, vai arī šajā komisijā ir iedibinājies tās ļoti necaurskatāmas darbas stils, kas droši vien nav savietojams ar demokrātiskas valsts pamatprincipiem. Grozījums uz Saeimas sēdi virza parlamenta aizsardzības komisija, bet faktiski to sagatavojusi Nacionālās drošības komisija pēc drošības dienesta lūguma. Tas ir, varētu teikt, lielā mērā vai salāgotu mūsu valsts noslēpuma iedalījumu ar kopējo NATO valsts noslēpuma iedalījumu, lai nerastos kaut kādu pārpratumu par to, kura informācija ir kādās slepenības pakāpē. Dombrava arī noraida žurnālistu bažas, ka šādi tiek ierobežotas iespējas informēt sabiedrību. Es ceru, ka arī ministrijās samazināsies vēlme noteikt šo pakāpi informācijai, kura pēc būtības nav valsts noslēpuma saturoša. Žurnālistu asociācija gluži pretēji. Vērš uzmanību, ka jaunais regulējums tieši atvieglos ministrijām iespēju par valsts noslēpumu padarīt jebkādu informāciju, ko ierēģi gluži vienkārši nevēlēsies izpaust. Viņu iespējams var pabāzt šīta valsts noslēpuma. Kas, protams, sarežģīs informācijas iegošanu un sabiedrības informēšanu par procesiem, kas noteikti sabiedrībā var būt svarīgi. Strīdīgo likumprojektu rīt iecerēts steidzamības kārtā pieņemt Saeimas sēdē, lai 1. Maijā tas varētu stāties spēkā. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.